Projekts Vienas gleznas stāsts. Tapis sadarbībā ar advokātu biroju Lx Kļaviņš. Bruno Vasiļevskis, Baltā siena, 1988. Gads. Visi mākslinieki, vienalga kādā žanrā vai stilā tie strādātu, cenšas atspoguļot savos darbos realitātes formu vai garu. Vairākums dara to intuitīvi, bet tikai retais prot definēt savas daļrades attiecības ar ārējo pasauli, gandrīz ar matemātisku precizitāti. Bruno Vasiļevskis savu māksliniecisko misiju raksturoja kā objektīvās realitātes atklāšanu bez iepriekšējo paaudžu, skolu un stilu radīta redzējuma. Viņu valdzina padziļināta realitātes izpratne, kur rūpīgi gleznojot telpu un gaismu ilgstošā laika periodā, māksliniekam izdodas notvert kaut ko, kas atrodas aiz pasaules redzamā slāņa. Līdzīgi grieķu filozofiem, Vasiļevskis savos darbos aiz formas meklēja tīru ideju. Tomēr, lai to sasniegtu, nepietiek tikai pētīt priekšmetus, bet vajag nežēlīgi attīrīt savu uztveri no pasaules kultūras uzslāņojumiem. Vasiļevskis uzskatīja, ka mēs dzīvojam kā vergi pēc sava laika domāšanas un redzēšanas modeļa, kurš radīts jau pirms mums un no kura nav viegli atbrīvoties. Tāpēc par galveno mākslā viņš uzskatīja tieši sava kontakta nodibināšanu ar objektīvo realitāti bez pastarpinājumiem un bez kāda cita aizgūta redzējuma. Vasiļevskis strādāja grūti un lēni, gadā pabeidzot tikai divus darbus. Viņš darināja gleznām grafiskas sagatavas, ilgstoši pārstrādāja atsevišķus fragmentus, tiecoties pēc iecerētas pilnības. Skaidrojot sava darba metodi, mākslinieks stāstīja, gleznai es tuvojos it kā no divām pusēm. Tīri abstraktas, kurai pakļauta motīva atlase, kompozīcija un kolorīta izvēle, un realistiskas, piepildot abstrakto schēmu ar striktu konkrētību. Baltā siena arī seko šim principam. Tā nekādā ziņā nav radiniece Maļēviča suprematismam, bet atspoguļo garu ceļu, ko mākslinieks izgājis priekšmetu dematerializācijas virzienā. Šeit, atšķirībā no tipiskajām Vasiļevska klusajām dabām, pazuda grāmatas, pases, glāzes un citi priekšmeti, kas mūžīgi gulēja uz riekstkoka galda virsmas. Pazuda arī pats galds, un ar to pazuda pēdējie gaismēnu kontrasti. Telpā vairs nav nekā, tikai tīra dienas gaisma uz baltās sienas, kura vibrējot satur sevī visas pasaules krāsas un formu radīšanas potenciālu.